Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām jaunajā derībā apustuļu Pāvila otrajā vēstulē Timotejam, kur otrajā nodaļā no 8. Līdz 15. Pantam Pāvils raksta. Atceries Jēzu Kristu no Dāvida dzimuma, kas tika augšām celts no mirušajiem pēc mana evaņģēlija. Viņa dēļ es ciešu pārestības, pat važās tiku iekalts kā ļaundars, bet Dieva vārdu nevar saistīt važās. Tādēļ es visas ciešanas panesu izredzēto dēļ, lai arī viņi Kristu Jēzū gūtu glābšanu un mūžīgo godību. Uzticami ir šie vārdi, ja līdz ar viņu esam miruši, līdz ar viņu dzīvosim. Ja izturēsim, kopā arī valdīsim. Ja nolieksim, arī viņš mūs nolieks. Ja būsim neusticami, viņš paliks uzticams, jo viņš pats sevi nevar noliekt. To visu atgādini un brīdini, piesaugdams Dievu par liecinieku, neizraisot vārdu karu, ne pie kā derīgi tas nenovedīs, tikai kaitēs tiem, kas to dzird. Sevi pašu centies nodot Dieva rīcībā kā noderīgu un nevainojamu darbinieku, kas pareizi māca patiesības vārdu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā mēs to lasām jaunās derības lapusēs, apustuls Pāvils, pirms viņš kļuva par Kristus sekotāju, bija tik dedzīgs savā toreizējā ticības pārliecībā, ka nespēja paciest nevienu alternatīvu viedokli. Viņa skatījumā jebkuri līdzekļi bija labi, lai apklusinātu visādus atkritējus, ķecerus un dažādu maldu mācības piekritējus. Taiskaitā kristiešus. Daudzus gadus vēlāk jau viņš rakstīja galatiešiem, jūs esat dzirdējuši par manu toreizējo dzīvi, kad vēl biju jūdu ticībā, kā es pārlieku vajāju un postīju Dieva draudzi. Jūdu ticības lietās es pārspēju daudzus savus vienaudžus savā tautā, pārmēru dedzīgi turēdams tēvu ieražas. Un no tās pašas jaunās derības lapusēm mēs zinām, ka vienā brīdī kaut kas notika. Pāvils pats to aprakstīja kā tādu mistisku sastapšanos ar kungu, ar Kristu. Tur bija gaisma, tur bija tumsa, tur bija aklums, bailes, nožēla, dziedināšana, bet visa tā rezultātā radikāli izmainījās Pāvila izpratne un izjūta par dzīvi. Viņš nebija zaudējis neko no savas dedzības, taču vērtības gan bija izmainījušās par 180 grādiem. Savulaik biju tik dedzīgs, ka vajāju Kristus draudzi, pēc bauslības taisnības biju nevainojams. Bet tagad visu, kas toreiz man bija ieguvums, es Kristus dēļ vērtēju kā zaudējumu. Jā, patiesi, es visu iepriekšējo vērtēju kā zaudējumu tā pārākuma dēļ, ko dod Kunga Jēzus Kristus iepazīšana. Viņa dēļ viss pārējais man ir zudis, un es to uzskatu par mēsliem. Lūk, pēc gadiem, atskatoties uz notikušo, apustuls raksta Filipiešiem. Tā bija jauna dzīve, kuru ieguva Pāvils. Viņā bija parādījusies pilnīgi jauna attieksme pret sevi, Dievu, un cilvēkiem.
attieksme, kas neizbēgami mainīja apustuļa līdzšinējo rīcību un dzīvesveidu. No cilvēka, kurš vajā un nodara sāpes citiem, viņš bija kļuvis par cilvēku, kurš cieš un panes sāpes pats. Un kā pats to apliecina, dara to viņa dēļ, proti Kristus dēļ, izredzēto dēļ, proti līdz cilvēku dēļ un evaņģēlija dēļ. Kas bija šī pieredze, kas tik ļoti spēja izmainīt šo cilvēku? Kas bija tā patiesība, tā jaunā atziņa, kas bija viņu pārņēmusi, un kuru pats Pāvils centās visiem spēkiem saglabāt, uzturēt sevī, un neatlaidīgi mudināja to darīt arī pārējos, kas bija piedzīvojuši ko līdzīgu. Atceries, viņš raksta savam darba biedram Timotejam, to visu atgādini un brīdini, piesaukdams Dievu par liecinieku. Un viņš to attiecināja arī pats uz sevi. Viņš rakstīja, vai man, ja es nesludinātu evaņģēliju. Te ir vietā piebilst, ka Pāvila izjūtā sludināt ir sinonīms vārdam dzīvot. Citviet korintiešiem viņš raksta, atdariniet mani, tāpat kā es Kristu. Es slavēju jūs, ka jūs mani visās lietās esat atcerējušies un turējuši manus novēlējumus, kā es jums uzticēju. Šeit atcerēšanās nenozīmē vienkārši atsaukt atmiņā kādus reiz dzirdētus vārdus. Atcerēšanās šeit nozīmē atjaunot, aktualizēt, reiz piedzīvotu eksistenciālu pieredzi. Jo Pāvila izpratnē Dieva vārds nav vienkārši vārds, kas izskan. Dieva vārds kristīgā izpratnē ir iemiesots, miesā tapis vārds. Un tādam tam ir jāpaliek, citādi tas nespēja pildīt savu uzdevumu, proti mainīt cilvēku dzīves. Un tādēļ Pāvils arī par sevi saka, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Tas, kā es saprotu Pāvila sacīto, un šeit varētu lietot varbūt tādu analoģiju no mūzikas pasaules, Pāvila izpratnē kristīgs cilvēks ir pianists, nevis muzikologs. Tātad cilvēks, kurš par mūziku ne tikai runā, bet ir spējīgs to atskaņot. Lai cik niecīgi būtu mūsu saskarsme ar mūziku, mēs zinām, ka vingrināties klavierspēlē nenozīmē iegaumēt un spēt pēc atmiņas uzrakstīt konkrētā skaņdarba nošu partitūru. Ka es tik ilgi, piedodiet, blenžu uz tām notīm, ka es viņas iekaļu prātā un pēc tam jebkurā dienas laikā spēju uzrakstīt to pašu. Mēs zinām, ja cilvēks vēlas būt pianists, viņam ikdienas ir jāsēž pie klavierēm un jāspēlē. Jātrenējas, jātīsta motoriskā un sensorā atmiņa, to sajūdzot kopā ar informāciju, kas ietverta lūk nošu partitūrā. Jo viena lieta ir interesanti pastāstīt par kādu skaņdarbu, bet pavisam cita lieta to nospēlēt tā, ka tas pārņem klausītāju savā varā.
rada viņā pārdzīvojumu, rada viņā ilgas pēc tā skaistā un vienotā. Bet, protams, labs pianists un īpaši profesionāls pianists vienmēr ir arī mazliet muzikologs, jo viņš interesējas par skaņdarbu, kuru atskaņo. Viņš par to lasa, domā, iedziļinās. Viņš redz tā struktūru, akcentus, pielietotos izteiksmes līdzekļus. Viņš labi apzinās skaņdarba vieglās un grūtās vietas, gan tādā tehniskā, gan emocionālā ziņā. Viņš var par to pastāstīt un visticamāk arī ieinteresēt klausītājus, to ne tikai noklausīties, bet tajā mazliet iedziļināties. Izskatās, ka apustuls Pāvils bija šāds cilvēks, kura dzīves augstākā kulminācija bija pestīšanas, jeb evaņģēlija, jeb Kristus, jeb Dieva mīlestības eksistenciāls pārdzīvojums. Nu tāds dievišķs skaņdarbs, ko reiz viņš bija izdzirdējis un kas pilnībā bija mainījis viņa dzīvi. Lūk šo debesu valstības mūziku, šo pestīšanas melodiju Pāvils visu atlikušo dzīvi centās atskaņot, lai dzīves pārmaiņas varētu piedzīvot arī citi cilvēki. Lai tā melodija, kuru viņš atskaņo, lai tā varētu paņemt savā varā arī tos citus klausītājus. Es neskrienu bezmērķīgi. Cīņā dūres es velti nevicinu. Bet es šaustu un paverdzinu savu miesu, lai sludinādams citiem pats nekļūtu atmetams. Lai arī šeit rakstīdams korintiešiem viņš lieto salīdzinājumu no tā laika sporta spēlēm. Ideja ir tieši tā pati. Sludināt nozīmē censties aizvien no jauna iemiesot un aktualizēt reiz pieredzēto. Tādējādi palīdzot citiem pēc iespējas adekvāti piedzīvot to pašu. Jo mēs augam un dzīvojam, atdarinot viens otru. Atdarinot. Ja tie labie vārdi, kurus mēs dzirdam vai sakām viens otram, nav iemiesoti, tie vārdi ir tukši un bezjēdzīgi. Visu beigās nosaka mūsu fiziskā rīcība un darbība. No tā, ko mēs darām viens ar otru, ir atkarīgs mūsu individuālais un kopīgais liktenis. Tā ir veidota šī pasaule, un to nevar ignorēt. Tā ir atziņa, par kuras patiesumu ļoti skaudrā veidā reiz pārliecinājās arī pats Pāvils. Uzticami ir šie vārdi. Ja līdz ar viņu esam miruši, līdz ar viņu dzīvosim. Ja izturēsim, kopā arī valdīsim. Ja nolieksim, arī viņš mūs nolieks. Ja būsim neusticami, viņš paliks uzticams, jo viņš pats sevi nevar noliekt. Apustulis šeit pauž savu pārliecību par to, kā funkcionē šī pasaule. Ar ko cilvēkam jārēķinās, dzīvojot šajā pasaulē? Un šo savu domu Pāvils izpauž ar diviem pozitīviem un diviem negatīviem formulējumiem. Vispirms tie pozitīvie. Viņš saka, jā, cilvēkam ir iespēja iegūt līdzdaļu pie dzīvības. Pie tā, kas būs un paliks vienmēr. Pie tā, ko nekas nevar iznīcināt. Ir iespējams iegūt līdzdaļu. Un Pāvils te lieto mums tādus neparastus vārdus.
Viņš saka, ir iespējams, un tad viņš burtiski saka, kopdzīvot. Ir iespējams kopdzīvot, un ir iespējams kopvaldīt. Kopdzīvot un kopvaldīt. Tātad līdzdaļa pie mūžīgā ir iespējama kopā, tandēmā ar Kristu. Cilvēks pats par sevi to paveikt nevar. Tas notiek tikai kopā ar Kristu. Bet, lai tiktu pie šīs mūžīgās dzīvības, vispirms kopā ar Kristu ir jānomirst. Šī nomiršana ir nepatīkama, iespējams sāpīga, bet tā ir jāiztur un jānomirst. Tad kopdzīvosim, tad kopvaldīsim, Pāvils saka. Taču būsim uzmanīgi, nav runa par fizisko nāvi vai fizisku dzīvi kaut kad pēc nāves. Tā nomiršana un dzīvošana, par kur runā apustulis, notiek šīs fiziskās dzīves ietvaros. Kaut kādā mērā arī pārsniedz šo fizisko dzīvi, taču pavisam noteikti sākas šeit. Jo, kad Pāvils raksta galatiešiem, ka viņš līdz ar Kristu ir pienaglots krustā, mēs taču saprotam, viņš to nedomā burtiski, fiziski. Tas ir tēlains izteiksmes veids, lai pateiktu, mana iepriekšējā dzīve ir beigusies. Un atkal, ne jau fiziskā dzīve ir beigusies. Ir pārstājušas eksistēt visas tās izpausmes, tās izteiksmes, kas piemita vecajai domāšanai, vecajai iepriekšējai uztverei. Tam vecajam pēdiņās cilvēkam jāiet mazumā, turpmāk jāaug jaunajam cilvēkam. Jātīstās, jānostiprinās, jānobriest tai jaunajai domāšanai un uztverei. Un ja nu gadījumā kādam vēl šādas jaunpiedzimšanas pieredzes vēl nav, tad Pāvils, kā mēs zinām, savās vēstulēs atļaujas sniegt dažas praktiskas norādes par atšķirībām starp veco un jauno cilvēku, starp veco un jauno dzīvi. Nu, piemēram, galatiešiem viņš raksta, miesas darbi ir skaidri redzami, tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, kalpošana elkiem, pūšļošana, ienaids, ķildes, greizsirdība, dusmas, patmīlība, nesaticība, šķeltniecība, skaudība, dzeršana, dzīrošana un tam līdzīgas lietas. Bet gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Līdzīgi vēstule Efeziešiem apustulis uzskaita diezgan daudz īpašību un iezīmju, kuras cilvēkam piemīt vienā un otrā gadījumā. Vecajā dzīvē un jaunajā dzīvē. Vecajam cilvēkam un jaunajam cilvēkam. Šāda veida nomiršana ir nepatīkama, jo tā nozīmē atteikties no vecās domāšanas, vecajiem ieradumiem un uzvedības. Kāpēc tā ir nepatīkama?
tāpēc, ka tas ir cilvēka dabā turēties pie zināmā un ierastā līdz pēdējam brīdim. Un tikai tad, kad līdzšinējais izdzīvošanas komplekts vairs nedarbojas, kad cilvēks iekšēji ir izcīnījies un izvārdzis tik tālu, ka patiešām ir nomiris, respektīvi salūzis, padevies. Tikai tad viņš ir gatavs beidzot pieņemt jauno realitāti un sākt mācīties dzīvot no jauna. Mirt un izturēt šo nomiršanu līdz galam ir visgrūtākā lieta pasaulē. Bet ja līdz ar viņu esam miruši, līdz ar viņu dzīvosim. Ja izturēsim, kopā arī valdīsim. Pāvils to saka no savas pieredzes, no savas reālās dzīves pieredzes. Bet vienlaikus viņš arī apzinās šī procesa negatīvos aspektus. Iespējamās negatīvās sekas. Ja nolieksim, arī viņš mūs nolieks. Ja būsim neusticami, viņš paliks uzticams, jo viņš pats sevi nevar noliekt. Ideja patiesībā šeit vienkārša. Dzīvība nav savienojama ar iznīcību. Tā šī pasaule ir veidota. Viens stāvoklis izslēdz citu stāvokli. Nu tā ļoti uzskatāmi šo principu ilustrē tāda traģiska parādība kā pašnāvība. Cilvēks, kurš nogalina pats sevi, vairs nav dzīvs. Cilvēks, kurš ir izvēlējies pārtraukt savu dzīvību, ir miris. Viņš nevar būt vienlaikus. Dzīvs un miris, miris un dzīvs. Tā ir cilvēka izvēle, kurai ir konkrētas sekas. Līdzīgā veidā Pāvils ir pārliecināts, ka, ja mēs noliedzam Kristus, jeb Dieva mīlestības pieredzi, mums tā arī tad vairs nav pieejama. Nu, tik vienkārši it kā. Ja nevajag, tad nevajag, tad arī nav. Tāds varbūt daudz triviālāks piemērs no tādas ikdienas dzīves Brexits slavenais. Ja lielākā daļa Lielbritānijas iedzīvotāji ir nobalsojuši izstāties no Eiropas Savienības, tad viņi arī ir nolēmuši izstāties. Tad sāk darboties visas šajā jautājumā paredzētās procedūras. Ja nevajag, tad nevajag, tad arī nav. Tas ir apmēram tā, it kā Kristus nostātos mums līdzās un aicinātu mūs doties viņam līdzi. Pretī izaugsmei, jaunām iespējām, tādai pilnīgākai eksistencei. Viņš saka, nāc, iesim kopā. Jā, nebūs viegli, bet tas ir tā vērts. Es dodos turp, vai tu nāc? Un ja cilvēks izvēlas pateikt nē, viņš paliek turpat uz vietas. Kristus dodas tālāk. To, manuprāt, Pāvils arī domā, sacīdams, ja būsim neusticami, viņš paliks uzticams, jo viņš pats sevi nevar noliekt. Respektīvi, ja mēs būsim neusticami viņam, viņš paliks uzticams sev.
Viņš vienkārši iet tālāk savu ceļu. Respektīvi, Kristus ir ceļš pretī dzīvībai, pretī gaismai, pretī mīlestībai. Viņš nevar sevi noliekt un palikt nāvē, tumsā, naidā. Jā, viņš tam visam ir izgājis cauri, viņš to visu ir piedzīvojis, taču ne jau, lai paliktu tajā uz visiem laikiem, bet gan, lai augšām celtos no tā, lai dotos tālāk, lai rādītu, ka ir iespējams ceļš uz priekšu. Kristus ir nācis šajā pasaulē, lai vestu mūs ārā no izmisuma un bezcerības. Citiem vārdiem, tā dievišķā pestīšanas melodija, Dieva mīlestības skaņdarbs, viņš ir izskanējis. Šī melodija skan un turpina skanēt vienmēr. Vai mēs to dzirdam? Vai mēs gribam tai piederēt? Vai gribam mācīties to atskaņot par prieku sev un citiem? Āmen.